Es domāju, ka tas ir labākais veids, kā nosvinēt 8. martu. Tas ir piedalīties šajos skaistuma svētkos, kas šodien notiek Akropolē. Mēs katru gadu piedalāmies šādās izstādēs, jo uzskatām, ka tas ir ļoti svarīgi informēt cilvēkus par iespējām, kādas ir ādas ārstēšana un atjaunošana. Un mūsdienas tās iespējas ir tik plašas, kā grūti sekot līdzi visam tam inovatīvam izmaiņam, zinātnē, medicīnā. Un mēs priecāmies par to, ka mēs piedāvājam tas inovatīvākas tehnoloģijas metodes ārstēšana, atjaunošana ādai un esam gatavi padalīties ar šo informāciju. Un ir ļoti svarīgi arī tas, ka tagad pavasarī ir svarīgi arī pievērst uzmanību ādas veselībai, pabridināt cilvēkus par to, cik svarīgi ir aizsargāt savu ādu no saules un arī pārbaudīt laicīgi ādas veidojumus, ko mēs arī daram šādas izstādes katru gadu. Tā ir tāda laba tradīcija, jo pievērst uzmanību ādas veselība ir ļoti svarīgi. Un cilvēki šeit var bezmaksas pārbaudīt savus veidojumus, nomierināt savu sirdi par to, ka piemēram, Nu, viss kārtība. Jā, tomēr mēs atklājam kādu problēmu ar ādu, tas ir ļoti svarīgi to izdarīt laicīgi, lai ārsts varētu ieteikt ārstēšanas režīmu un turpmāk cilvēks izvairīsies no ļoti lielām problēmām savai veselībai. Tagad mums tuvojas vasaram un es ieteiktu visiem iedzīvotājiem, īpaši sievietēm, pievērst uzmanību ādas veselībai. Tā skaitā arī jaunveidojumiem un pigmentveidojumiem. Mūsu klīnikas ārstu komanda labprāt palīdzēs visiem diagnosticēt un pārbaudīt un nepieciešamības gadījumā arī izņemt kādu veidojumu. Gribas novēlēt visām mūsu sievietēm vienmēr būt skaistām, sakoptām, veselām un mēs vienmēr palīdzēsim to viņam darīt.